Jelgavā jau 16 gadus mājvietu raduši savvaļa zirgi. Pirmie dzīvnieki tika atvesti no Nīderlandes, un tagad ganāmpulka skaits pieaudzis jau līdz 80 dzīvniekiem. Zirgi noēstajās pļavās laižas baroties dzērvis, meža zosis un citi lauku putni, un atjaunojas augvalsts. Taču raizes sagāda apmeklētāji, kuri cenšas piebarot zirgus un tiem traucē. Turpina Ilze Daukanta Stērģe no Zemgales reģionālās televīzijas. Nu, šī taisa ir gadīgs. Pagājušā pavasarī dzimis zirdziņš. Šī tā vismīlīgākā kategorija. Dzīvnieks mīloši cilvēki reizēm satraucas, vai zirdziņiem nav augst. Un kad jūs vienreiz viņiem uzbūvēsiet stāvlie, nu, tad es varu diezgan noteikti pateikt, ka viņi tie stāvlie īpaši neies, jo viņiem patīk ārā, svaigā gaisā, brīvībā. Sauvaļa zirgi savu ikdienu aizvada Jelgavas pilsētas palienas pļavās. Pērno ziemu tie pārcietuši salīdzinoši labi, jo nekādu ekstremālu apstākļu, taiskaitā pavasara plūdu nav bijis. Arī tuvumā esošā urbānā vide zirgiem nav traucēklis. Pašlaik zirgi ir kaut kur starp 70 un 80, precīzi skaitu patreiz. Mēģinam noskaidrot, čipojam, taisam pases. Urbānā vide absolūti netraucē, viņi ir ļoti fleksibli dzīvnieki, kuri spējīgi pielāgoties pie kurām situācijā, viņi ziņkārīgi, viņiem patīk. Nu, teiksim, tā cilvēku klātbūtne, tehnika pļavā. Taču cilvēku klātbūtne nereti mēdz būt dzīvniekiem traucējoša, jo apmeklētājiem, kuri zirgus vēro nevien no skatu turņa, bet arī pļavā, ikdienas nākas izteikt arī virkni aizrādījumu. Barojot šos dzīvniekus, ir liels risks, ka viņi var saslimt. Ir bijis dažādi, nedrīkstētu iet tuvāk zirgiem, tuvāk par metriem 25-30. Nedrīkstētu uzbāsties savu draudzību, mīlestību. Ja zirgi gribēs ar kādu draudzēties, viņi paši atnāks. Nu, un, protams, nedrīkst nēst nekādus kārumus. Šobrīd sauvaļa zirgu ganām pulkam pievienojušies 8 kumeliņi. Šomēnes gaidāms vēl lielāks zirgu ģimenes pieaugums. Tie izaicinājumi reizēm mēdz rasties dienas gaitā. Nu, rīt atnācis pļauj, nav izaicinājumi, pēkšņi izaicinājums ir radies. Piemēram, zirgu mamma ar grūtām dzemdībām, jā, vai kāds savainojies. Vai... Nu, strādājot ar dzīvniekiem, vienmēr jārēķinās, ka tavs laiks gluži nepieder tev. Sevišķi to dzīvnieku ir diezgan daudz. Pēc Jelgavas pašvaldības turisma informācijas centra datiem, sauvaļa zirgus ik gadu apmeklē ap 100 tūkstošiem apmeklētāju. Zirgi atrodas tuvāk pilsētas skatu turnim un arī turpmāk tie atradīsies tuvāk pilsētai, jo pilsētas ziemeļu gals būs slēgts līdz 30. jūnijam, lai netraucētu pļauju putniem ligzdot. Ilze Daukanta Stērģe, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.